Re! Viss ēters ir te! Kopš 2002. Gada postošā ugunsgrēka Cesvaines pilī, piesaistot dziedotājus un īstenojot dažādus projektus, tās atjaunošanā ieguldīta gandrīz 4 miljoni eiro. Pēc ilgāka pārtraukuma daļa pils atkal ir vērusi durvis apmeklētājiem. Tomēr cesvainieši atzīst, ka krāšņajā ēkā darāmā vēl ļoti daudz. Medijos izskanējušo ziņu par Cesvaines pili, kas atkal var durvis apmeklētājiem pēc vērienīgiem restaurācijas darbiem, pils atjaunotāji uztver duāli, uzsverot, ka savā ziņā šāda vēsts uztverama kā viltus ziņa. Daļai nopostītā pils šo 20 gadu laikā patiešām ir atdzimusi, taču restaurācijas darbi tajā vēl ir priekšā. Maldīgi izskan informācija, ka šodien atklājam restaurēto Cesvaines pili, bet īstenībā jau ir pavisam savādāk. No restaurācijas darbiem mēs vienīgi šo redzam, kā restaurācijas darbi un grīdu. Pārējie ir tādi inženieri tehniski darbi. Arī šeit, šajā telpā, tie atsegumi ir un konservācija notikusi, bet restaurācija vēl tikai te nāks un lielākā daļa pils telpa ir tādā stāvoklī. Savukārt sabiedrībā rezonans izraisījušas pils jaunās durvis, kas šķietami neiekļojas senatnīgajā ēkā, taču tam esot savus pamatojums. Tās ir ugunsdrošas durvis, kur tās prasības ir tāds rokturs un viss. Un šis objekts jau pēc degšanas, viņš jau tādā palielinājumā tiek skatīts tieši no ugunsdrošības viedokļa. 20 gados kopumā pils atjaunošanai īstenoti teju 30 projekti, lielākais no tiem Latvijas-Krievijas pārrobežas sadarbības projekts ar 1,3 miljonu finansējumu. Projekta trešās kārtas ietveros daļā pils ierīkota centrāla apkures sistēma, nomainīta elektroinstalācija, sakārtota kanalizācijas un notekūdeņu sistēma, ierīkots pacēlājs. Mēs spēsim nodrošināt sabiedrības pieejamību cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kas daudzās pilīs un muižās nav iespējams, ja? Un cilvēkiem tātad būs iespēja nokļūt gan pirmajā stāvā apskatīt skaistās balles zāles, gan arī otrā stāvā piedalīties semināros. Šim nolūkam izbūvēts vestibils ar aprīkotu konferenču zāli un telpu pils darbiniekiem. No tā uz bēniņiem uzstādītas jaunas koka kāpnes, izgatavotas pēc senajām pils fotogrāfijām. Savukārt pils labā spārna pagrabā ir atjaunotas un pielāgotas telpas ēdināšanai. Šis ir tas veiksmīgais projekts, kur mēs ar savu līdzfinansējumu piedalāmies tikai 10%, no kuriem tāpat tie 5 ir valsts budžeta finansēs. Arī būvnieki bija ļoti labi, arī projekta autors Ināra Caunīte ir bijusi klāt, ir katra mazā niansa, ko viņi ir akcentējis. Tas nav vienkārši ieklāts parkets, katrs restaurējamies objekts ir saglabāts, viņš ir restaurēts, ko nevar, tas ir izgatavots no jauna. Nu, liekas, ka nav tās dvēseles, kas bija pirms tā ugunsgrēka tai skolai. Tad kaut kā tā aura, liekas, ka ir mainījusies. Bet nu patīkam atgriezties un visu to redzēt atdzimuši. Lēnām, bet pamatīgi pils atdzimst, pārtopot par Austrumvidzemes kultūras un mākslas centru. Turpmāk veicamie restaurācijas darbi esot sadalīti atsevišķos mazākos projektos, ar domu pili šo darbu laikā turistiem atstāt pieejamu. Visiem atlikušajiem darbiem kopā būšot nepieciešami vēl vairāki miljoni eiro. Sandra Zariņēlis, Sāzars, Vidzemes televīzija.